Kaut ko nedaudz ar pētniecību pedagoģiju nodarbojos. Šeit ir daudz bildes ar mani, ļoti egoistisks slaids, tā teikt. Bet viņu var iedalīt trīs posmos. Šajā kreisajā malā vairāk iezīmēs mans posms studijas. Es studēju diezgan nekārtīgā vidē, pētīju ļoti netīrīgas lietas, diezgan sterilos apsākļos beigās, tad laboratorijās. Vairāk tieši mikrobioloģiju, molekulāro bioloģiju, tā bija man tās intereses sfēras. Man nepietika ar zinātni, man ļoti patika komunicēt ar cilvēkiem, tāpēc es pieteicos tālāk jau pašā iespējamā misijā, tādā pedagoģijas programmā. Un šī programma man deva iespēju strādāt dažādās skolās ar dažādiem skolēniem. Un tālāk jau es tur strādāju pati kā bioloģijas skolotāja. Bet tagad tas labējais stūrs vairāk tā kā tagad, ne? Es no skolas esmu tagad nedaudz atgājusi malā un vairāk esmu pievērsusies pedagoģijas pētniecībai. Tātad bioloģija īstenībā pētniecība vēl aizvien ir manā ikdienas sarakstā, bet nu jau nedaudz citā virzienā es nodarbojos ar pētniecību. Bet es nestāvētu šodien šeit un nebūtu man viss šīs pieredzes. Īstenībā ar mani neatgadītos kāds atgadījums pirms 10 gadiem. Nu tad īsāk ieskicēšu, kas tad bija tas par atgadību. Un tagad jautājums jums. Es kaut ko pilnīgi kardināli darīju citādāk līdz savām studijām, tā teikt. Es gribēju būt horeogrāfa. Bet tagad jautājums jums, kādu deju stilam es gribēju būt horeogrāfa? Droši miniet. Hip-hops. Vēl kaut kā? Kā lūdzu piedēt? Austrumu. Austrumu? Es vēlētos, jā. Jā, tad īstenībā visu šos deju stilus es tiešām vēlētos apbūt padziļinātākā līmenī, bet Kristaps tiešām pirmais uzminēja, jā, es dejoju hip-hopu. Es vairāk tiešām pievērsos breikam un hip-hopam tajā brīdī. Un ja jūs pirms 2008. 2009. Gadā vairāk skatījāties televīzijas, dažādas šovus, kas ir kaut kur kāds fonu dejotājs, tad es tur biju, principā. To vien darīju brīvajā laikā kaut kur dejoju, kaut kādās sacensībās piedalījos, bet vai man sanāca, tas ir visam cits stāsts, jā, bet nu visur biju. Un tāpēc, ka es visur kaut kur līdu saistībā ar dejošanu, man bija arī labi sasniegumi, to pamanīja arī starptautiskā līmenī, un tad man bija iespēja ar vēl vienu tā brīdi draudzeni doties uz Ameriku, Ņujorku, mācīties Broadway's deju centrā, dažāds deju stils, jā, nu kur nu vēl iedvesmojošāks brīdis 18-gadīgai meitenei, 11. Klases beigas, vasaru pavadīt Ņujorkā. Nu, lieliski. Bet īstenībā tik gludi tas viss negāja, jo līdz ko nolaidāmies, pirmajā stundā sapratām, kur rodas problēmas. Mums nav cilvēks, kas bija sarunāts, kas mūsu sagaidīja. Vienkārši nav. Tajā laikā internets nebija, bija podziņu telefons tikai, nu tad zvanījām visiem iespējamiem latviešiem, bet nu nezinām, kā arī iznāk šo problēmu. Bet neapzināti, mēs izmēģinājām vienu teoriju, kuras saucās sešu saistību teoriju. Man grūti ir iztulkot to latviski, bet īsumā izmēģinājām teoriju stāsta to, ka pasaule ir ļoti maza. Mēs visi esam ļoti saistīti, un ja, piemēram, es vēlos satikt Obamu, tad iespējams, es viņu mierīgi varu satikt caur sešiem cilvēkiem. Es varu, pieņemsim, apzināt savu draugu loku, saprast, kuram es piezvanītu, kuram būtu lielākais draugu loks, tad viņš piezvanītu nākamam savam draugu paziņam, un tā šīta saziņas ķēdīte veidotos, līdz es nonāku pie savu nepieciešamā cilvēku. Mēs neapzināt tajā brīdī izmēģinājām šo teoriju, mums vajadzēja kādu, kas tajā brīdī ir Ņujorkā. Un mums vajadzēja tikai 3 cilvēkus. Jā, un teorija arī pierāda, ka Latvijā vajag 2,3 cilvēkus. Nezinu, ko nozīmē tas 0,3, bet nosarāda, kas tas par cilvēku. Bet tad mēs varam papildināt varbūt statistikas datus ar to. Un jā, tad mūs sagaidīja amerikāņu latvietis Kārlis. Paldies viņam, jo sākuma plāns bija, ka viņš par mums parūpēsies tikai vienu dienu, nu beigās izrādās vairākas mēnešas. Bet īsumā viņš mums paņēma mašīnā un tad, protams, pirmais jautājums, kur jūs meitenes vest, kur jūs gulēsiet, paliksiet pa nakti. Un mēs droši sirdi, nu mums ir sarunāts skolas telpas, tur klasara brīvas telpas, mums bija sarunāts, laižam uz turieni. Nu, bet nonākot pie skolas durvīm, tā ir Amerika, tā no Latvija, kur var sarunāt tiešām katru skolu, kur tu gulēs. Mums, labs pārspīlē, tik luču katru. Un, nu, viņi saka, pirmā dzirdēšana pa mums nekā nebija, jūs dodaties, protams, kaut kur citur.
Un ne tikai mēs ar Trītu minusam, bet arī Kārlis, protams. Mēs esam uz viņa pleciem. Nu, viņš arī izmēģināja šo teoriju ar sešiem cilvēkiem. Un sazinājāmies ar bijušā Daugavas Vanagu biroja tā kā īpašnieku, ka mēs tu varētu palikt pa nakti. Un tas bija Bronksā. Bronksē ir Ņujorkas rajons. Un mēs par Bronksu bijām dzirdējuši tikai repa dziesmās, par kuru nesapratām īsti, ko nozīmē Bronksa, un ka tā nav gluši varbūt Manhattan pie Centrāla parka. Bet bijām laimīgas, jo pa $15 dienā varējām palikt birojā uz nelielu dīvāni. Un tālāk es ieskicēšu nedaudz, kā mums pagāja pirmās dienas un kā pēdējās, jo šīs Ņujorkas pieredze drastiskā man pamainīja manu raksturu nedaudz. Nu, tā pirmā diena entuziastiska savā ziņā izgāja ielās, bet ātri vien sapratu, ka mans ego tiek sagrauts, jo es biju pieredusi Latvijā būt ar liela pēdusi pīle, mazā dīķī, tā teikt. Nu, ka man ir ērti, man viss ir, es visu zinu un es visu varu, bet ātri vien nonākot Ņujorkas ielās, tā teikt, es sapratu, ka esmu mazs planktons, kuru apēdu garām peldošu pīli, tad man nepamanot, jā, nu, tad, nu, es neesmu nekas, un man ir grūti kaut ko saprast, kā te viss strādā. Tā, protams, bija cita kultūra, man rodas daudz jautājumu, kā te viss strādā, bet arī nav īsti, vismaz tajā brīdī es nezināju, kā rast šīs te atbildes. Pašā Manhattanā bija jau labāka sajūta, jau nedaudz saulēnāks, bet tāpatās nepametu tā sajūta, ka tu esi skudra kaut kādā skudra pūznī, bet to sistēmu vēl nesaproti. Deju treniņos, kas man bija tā galvenā dzīves sastādē, kāpēc es tur braucu, arī ļoti liela konkurējoša atmosfēra, kas man bija ļoti negaidīta. Man bija pieredze Latvijā, ka vismaz viens otram kaut cik izpalīdz. Bet tur bija tā, ka man diezgan grūstīja, lai katrs tiktu pie tās trenera, pie tās kameras uzmanības, jo tas tev nodrošinās darbu, iztiku un brīvdienas pusdienas, tā teikt. Es tam nebija gatava, jā. Ātri vien sapratu, ka īstenībā es ne tu esmu tik talantīga, kā man apkārtēja. Un tas man radīja daudz pārdomas. Kāpēc es tur esmu nokļuvusi, vai es esmu īstajā vietā, un varbūt, ka esmu aizpildījusi kādu citu vietu, kas varbūt no Latvijas varēja šeit tikt. Mums var sakot, ļoti sāku šaubīties par sevi. Tādās dienas man pagāja treniņos, es cīnījos, bet nebija viegli, līdz pienāca Jāņa. Un šis pats izpalīdzīgais Kārlis mums uzaicinās unēt Jāņus latviskā stilā, paldies viņam par to. Un tā man bija iespēja satikt citus emigrējušos latviešus un runāt ar viņiem, kāda tad tur ir pieredze. Un ar puišiem runājot, noskaidrojās, ka viņiem ir grūti atrast darbu, ja viņi pēc vidusskolas uzreiz tur bija devušies, jo viņiem nav īsti izglītības un nav nekādas darba pieredzes tajā brīdī. Un pārsvarā man ieteica, mēģini saprast, kas tev patīk, dabūt kādu diplomu Latvijā, ir vieglāk tomēr dabūt augstāku izglītību nekā Amerikā, un tad skatīties, kas tev interesē, un varbūt nemaz nebrauc uz Ameriku. Tā man viena daļa ieteica. Ka parunāju vairāk ar meiteņu auditoriju, tās man ieteica atrast bagātu amerikāņu vīru. Un viņš man ieteica, man būs viegli, jo blondīns topā. Bet tad tajā brīdī man tas nelikās pieņemam, es domāju, nu, kaut ko ieklausīšos kaut kādā citā sabiedrības grupā. Bet tas man lika pārdomāt, ka īstenībā nemaz tas amerikāņu sapnis nav nemaz tik labs sapnis, un tas nav mans sapnis. Un kad viņiem pajautā, vai esat laimīgi, man īsti neviens nevarēja pateikt, jā, esmu. Viņiem tas arī radīja pārdomas, jo viņi nebija gaidījuši šādu veidu jautājumus arī no manas. Nu, tālāk jau es tāda bažīga parunājos ar Kārni par savām šīm sajūtām, un viņš nedaudz piktā tonī man teica, nu, ko tu ņemies? Tu vispār laikam nenovērtē, kas tev Latvijā dots. Vispirms saprot, ko tu gribi, tad deji mācies dabūt diplomas, naudu nāks pēc tam. Es jūtu, ka tu sāc cepties visu laiku par naudu. Tas nav tas, kā tu sapratīsi savu dzīves gājumu. Un tad viņš man pajautā, nu kas tev patika, kas tev aizrāva bērnībā līdz 7 gadu vecumam? Es biju tā, noši kā 7 gadiem, es biju laukos, man patika pētīt tārpus, kūniņas, taureņus. Un es saku, nu skaidrs viss, es studēju bioloģiju, gatavs, tev ir pētnieciskais gars iekšā. Un viņš man to vienkārši tā pateica ar vienkārši jautājumu, kas man patika. Un bija viss skaidrs, viņš man, jā, kur man tas zinātiskais gars ir norims. Un kāpēc es esmu šeit vairāk to dejas ceļu izvēlējusies? Tas man radīja daudz pārdomas un šīs sarunas man rosināja pārdomā to, ka man ir divas šķautas. Vairāk tas tā kā dāca bērnībā, kā es ar sevi asociēju.
kur tiešām aizrautīgi gribēja būt pirmā zinātniece, kur izpētīs, kad pamostās kāda kukaina, bet izrādās, tas jau bija izpētīts. Un tad tā otra mana šķautne, šī dejošana, komunikācija ar cilvēkiem. Un tad man radīja pārdomas, kāpēc tieši hip-hops, jo jūs, kā jau minējāt, ir dažādi deju stili. Tad es sapratu, ka tas tajā brīdī bija populāri un iespējams, es vienkārši apkārtējās vides radītu gāju šo ceļu, to hip-hopu vairāk. Bet kāpēc es neturpināju to dabas zinātnes ceļu, man nebija atbildes. Un tad treniņos, aizejot, es jau nedaudz sāku pārdomāt savu dzīvi, tā tiek nedaudz citādāk, ka varbūt tā dejošana nu nav tas mans, jo arī ar veselības problēmas sāk rasties. Un tad jau treniņos vairs necentos būt pirmajās rindās, īstenībā jau atkāpos aizmugurē, un tur bija daudz brīvas vietas, varēja vicināties rokā, cik grib tā tik. Un tieši tas piesaistīja treneru un kameru uzmanību. Viņi nāca uz aizmuguru un sāka runāties, no kurās tu esi? O, tu interesanti dejo! un tad šīs sarunas arī bija, protams, lielskas, jo tie bija labākie koreogrāfi, kas izdomāja All Single Ladies Beyoncé videoklipā un tā tālāk. Bet tas bija man pierādījums, ka tad, līdz ko es sāku sekot savai sirdī, man viss izdodas, man pavarās iespējas. Tikai viss atkarīgs, vai es tās pamanu un izmantoju. Un tad jau es sapratu, labi, jāsāk vairāk klausīties savas sirdsbalsī. Nu, un tad jau tās pēdējās dienas Amerikā es jau kļūtu pārliecinātāk par sevi, tiešām. Es atgriežos uz Latviju un darīšu kaut ko citu, bet ko tieši vēl, tad vēl bija pārdomas. Un tad, kad jau es iezīmēju, kad jutos, ka tāds skudra maziņa, skudra pūznī, tad nu jau sāku justies kā skudra ar spārniem. Un ir tāds fenomens dabā. Tā kā skudra pūznes izdomā, ka viņam ir par maz vietas, viņš grib radīt jaunu pūzni, tad šis te saucamās jaunās skudra karalienes izveido spārnus, sāk lidot un meklēt jaunas vietas. Nu, es arī jutos. Ir laiks man izaudzēt spārnus, laisties atpakaļ uz Latviju un turpināt to visu pieredzi, ko es mīgūs Amerikā, Latvijā. Bet tas bija tāds īsts kopsvilkums. Īstenībā tur man daudz piedzīvojumu notika. Piedzīvojumi un pārdzīvojumi, kur ir ietērpjami šādos skaitļos. Tā. Vienreiz es tiku nolaupīta. Divreiz es tiku sazājota. Divas nedēļas dzīvoju blakus Madonnai. Vienreiz sadarbojos ar policiju narkotika apkarošanā. Un neskaitāmas reizes runājos ar svešiem cilvēkiem, kas radīja to, kā es esmu šodien. Kas ir neatņemta sastāvdaļa. Un tad atpakaļ Latvijā jau bija izmainījies mans skatiens, mana gaita, mana frizūra. Un noformulējās teikums – gribu, varu, spēju, daru. Un pēc šī lozunga arī dzīvo šobrīd. Un šī jautājuma uzdošana īstenībā turpinās vēl līdz šim brīdim. Un tā ir aktuāla jebkuros vecuma posmos. Jo īstenībā tie jautājumi, kurus man uzdeva, tie cilvēki, kurus itienā nesatieku, tie man pavēra daudz šeit manu dzīvē. Un tad jautājumu uzdošanu iemācījos nu, kaut kādā dabaszinātniskā veidā. Studijās, skolā vairāk mācību procesā mēs uzdodam tik daudz jautājumus, un es mācu, kā tos uzdot. Un es beidzot tagad pētniecībā arī uzdod jautājumus pieaugšiem, dažādi par viņu darbībām tā teikt. Tagad es varu teikt, ka es daru to, ko es gribu, varu, spēju. Un es novēlu jums. Lai tiešām jūs spējat pateikt par to, ko jūs darīt, kad jā, tas ir tas, ko es gribu, varu, spēju un daru. Bet ja tā nav, tad droši atrodiet kādu cilvēku, varbūt ar kuru vismazāk ir sanācis runāt dzīvē. Un mēģināt parunāt, ko tu vēlies, kā to sasniegsi un pats galvenais, kad to darīs. Lai tad izdodas. Un šodien es pasāstīšu savu stāstu par to, kā es esmu kļuvis no lietas patērētāja par lietas radītāju. Un man stāsts stāvēs no trijām daļām. Un pirmais stāsts, patiesībā, sākās ar ļoti līdzīgu krēslu kā šis. Piedod kameras ir, kas piecēšās kājās. Ja pirmais stāsts, kas ir tava spēle? Un tas stāsts sākas Ventspils augstskolā, kuras esmu mācījies arī ļoti skaistus 3,5 gadus. Un šī augstskolā es ļoti daudz iemācījos. Un es iemācījos, kursot, kas nebija tik vērtīgi. Es atceros un stāsts ir par filozofijas nodarbībām, varbūt kāds zin, kur pasniedzējs domāja, neminēsim vārdā. Un te pasniedzējai bija ļoti interesants veids, kā mācīt. Viņai bija tikai viņas taisnība, un viņas taisnība bija tikai frontāla.
Tas, ko mēs darījām, mēs bijām spiesti klausīties un uzņemt to visu. Sākumā mums plāns bija ļoti vienkārši. Mēs esam kursu biedri Juri. Mēs izdomājam, ka mēs ņemsim līdz sportīvo datoru un spēlēsim datorspēlīti. Fenomenāls plāns. Bet bija viena problēma. Pasniedzēji staigāja šādi pa telpu. Un grūti spēlēt datorspēlīti, ja to pasniedzējas muguras atnākusi. Tas nestrādāja. Mums plāna otrā daļa bija tāda. Mēs mēģinājām mācīties. Tad notika kaut kas tāds, kas manā dzīvē ir iesēļies un iespējams tāpēc iegāja izglītībā. Bija situācija, ka mans kursabiedrs Jurķis sēž kursā un sēž apmēram šādi. Un es viņu pabakstu un prasu, Jurģi, ko tu dari? Un man saka, kuš, es klausos lampās. Tas nav pārspēlēts, tas bija stāsts, ko es atceros. Un tajā brīdī es sapratu divas lietas. Pirmā, laba izglītība ir vērtība. Un ja viņas tur nav, viņa to nerada apkārtējies. Tas ir mūsu paša atbildība to darīt un radīt. Un es jau tāpēc nonācu vēlāk iespējamā misijā. Bet tajā brīdī, ko es darīju, jūs esat kā es, jums mīliet matemātiku. Un es atradu matemātikas loģikas puses, loģikas uzdevumus. Un es sāku ar to, kad es nākošajā dienā atnesu un iedevu vienu Jurģiju. Pagaidu divas nedēļas. Šos uzdevumus prasīja arī man tuvāk sēdošie cilvēki aiz muguras. Pēc pusotra mēneša puskursam es printēju uzdevumus un mēs dodam loģikas uzdevumus. Es nezinu, cik labi šie cilvēki ir psiholoģijā un filozofijā, bet loģika noteikti pacēlās uz augšu. Un tajā brīdī es sapratu, ka tas var būt biznesa ideja, tas var būt veids, kā to darboties. Un mēs ar kursu biedriem trijiem mēs sākām šādu biznesa ideju, mēs sākām paši dizainēt loģikas uzdevumus. Un es kā ļoti struktūrēt cilvēki, mēs saplānējam uz plāns, mēs darīsim to. Līdz tam mēnesim mēs izdarīsim to, būs jums Anneli, tev ir jāizdomā 6 uzdevumu līdz tam mēnesim, Dats, tev jāizdomā 12 uzdevumu, viss sanākums tikšanos biznesa plānam tālāko plānu. Pēc 3 mēnešiem es esmu izdomājis vēl čupu uzdevumus, un pārējie 2 cilvēki sēž un skatās. Nu jā. Tajā brīdī es biju ārkārtīgi frustrēts, es biju dusmīgs, es biju aizkaitināts, es biju nobesījies, bet patiesībā, tad es to dar neskatījos. Es teicu, skatos atpakaļ uz šo krēstu un domāju par to, ka tajā brīdī es sapratu, ka es esmu prasījis cilvēkiem iekāpt savā spēles laukumā. Un mans laukums ir šeit, viņa laukums ir visam blakus citur. Un es esmu prasījis, ko tā ir, ka viņa nav spējuši izdarīt, jo tas viņam nav bijis nekādā brīdī prioritāte. Un tā nav necieņa, tā nav nevēlēšanās darīt, tas vienkārši nav viņa lieta. Un labā lieta, ko es sapratu, ka tā ir mana lieta. Un es iekāpu savu oku, man sāku radīt spēles. Un es atbraucu Norvēģiju. Norvēģijā bija arī tās diezgan viegas studēšanas laiks. Un papildus loģistikai es iemācījos arī un izvērdoju ļoti daudz dažādas loģikas uzdevumu spēles, ko šobrīd savu brengiem jau ir iespējams iegādāties visā šajās valstīs, vairākā 50 valstīs un arī Amazon veikalā. Un viens no maniem hobijiem tagad ir, es braucu ārzemēm, sievim ieram ar galdspēļu veikalā un staisu selfijas savu spēli. diezgan forši. Nu lūk, un tas ir tas pirmais stāsts, kad tu vari, ja tu saproti, ko tu vēlies darīt, tu vari to dabūt arī tieši caur tālāk. Un ir jāsaprot savu spēles laukums, kurā darbojies. Stāsts numur 2. Kā spēlēt lielākā līgā? Jo joprojām es esmu šeit, savā mazajā laukumiņā, es esmu uzdizainējis. Ļoti daudz loģikas uzdevums, forši. Tas man ir iedevums kaut cik nauriņu, forši, nauriņu var labi. Bet tas man ir iedevums arī papildus svāru, kas var uzdizainēt loģikas uzdevums. Bet tas arī viss, es esmu savā laukumā, es varu pakāpt uz šajiem dizainēt loģikas uzdevums par sērkociņiem, pakāpt uz šajiem dizainēt loģikas uzdevums par maziem bērniem un vecām grupām. Bet neesmu tikt cārā, un tad nāk gadījums, kad caur brengiem man uzrunā tāds Džeks Jānis, Latvijas sēfošanas un sēpošanas instruktors. Viņš tajā brīdī strādā Austrijā, un tas, ko viņš dara, viņš ir sapratis, ka viņš strādā kalnu kurortā, kur austrieši, itāļi pa diem slēpo, bet ir tāds vildīgais kurorts, jo tur nav gaismas viņam naktī slēpot. Un līdz ar to viņi visi naktī dodas uz bāru, protams. Un viņam ir ģeniāla ideja, ka mēs varētu uztaisīt loģikas
uzdevums escape room. Escape room turpat Austrijā, kur mēs esam. Iespējams, tur arī kaut ko varat jaunīt, un ko viņi citu vakarā darīs. Un cik tu dienas pēc kārtas vari sēdēt barā? Izrādās, ka var. Tas ir diezgan mierīgi. Tas piedzīvās. Un lūk, es pieņemu, ka Oskars un arī es, strādāju skolās, skolēniem mācīja, tā, ka jūs pieņemiet kāds lēmums, izvērtojiet par pret, izanalizējiet, cik labu un cik interesantā tālāk darīt. Jā, Oskars noteikti ne, bet es biju nozīgs Hipokrāts tajā ziņā, jo es esmu tā teicu saviem skolēniem, bet patiesībā es Austriju aizbraucu ļoti vienkārši iemes dēļ. Jo man likās ārkārtīgi stilīgi sāk gadu ar to, ka tu aizbrauc uz Austriju, divas nedēļas dzīvi un tu aiz escape rooms. Man nebija ne jausmas, kā tas strādā, nebija ne jausmas, ko darīt, bet es skatos savu dzīves ļoti daudz lēmumus, es pieņēmu tāpēc vien, tas ir interesanti un aizraujoši. Nevis tāpēc vien, ka tas būtu baigi pareizais lēmums, vai tas man iedod milzīgi peļņi vai ko tamlīdzīgi. Un jā, dzīvošana kalnos man gājas no kājām, viena no manām darbdienām. Nu lūk, bet tad sākās arī izaicinājumi. Es nekad nebiju dizainējis escape room, tad sāksim ar to. Izaicinājums bija milzīgs, un es biju dažas escape rooms izgājis jau Rīgā, bet joprojām tu jāizdomā, kā to darīt, tu jāizdomā, kā to visu ielikt. Un tajā brīdī es sapratu, ka tas ir milzīgs puzzles. Un es netieku to galā. Un man ir 4 nedēļas palikušas laiks, un man ir lidmašīnas biļetes Austrijā. Lidojam taisām, bet 4 nedēļas. Un tas, ko darīju, es sadalīju visu lietas mazākās komponentēs. Palasīju vairākas grāmatas par labu spēļu dizainu. Es izgāju lielāko daļu Rīgas izlaušanās istabu, iegūju pieredzi no turienes. Un es sāku domāt par katru uzdevumu. Katrā brīdī man vienmēr bija līdz mana lapiņa. Ja radās ideja, es fiksi paņēmu pierakstīju, pieskicēju un lēnām arī viss tapa. Piemēram, man likās ļoti stilīgi uztaisīt escape roomu ar rokudzelžiem. Parši, interesanti, bet izrādās Latvijā rokudzelžus nevar nemaz tik vienkārši nopirkt. Tā kā tiem, kas iedz escape roomu, iedomājies, ka ticamāk jūsu rokudzelži ir vai ļoti nelegāli, vai arī no sekšapa. Divi varianti. Austrijā ir no sekšapa. Nu lūk, tas ir tā lieta, ka mēs meklējam ļoti daudz dažādas izaicinājumus un atradām dažādas izaicinājumus, kā to darīt. Un es skatos, ja tad būtu skatījies visu dienu, katru dienu, kad man izlaušanās istaba ir šādi, es nebūtu spējis viņu nekādīgi atrisināt, jo es vienkārši ņemtu saspiestu, bet tas kodols arī palikt nesaspiest. Un lai tik lielākā līgā spēlētu, ir vajadzīgas divas lietas. Lieta numur viens ir nepieciešams uzņemties dažreiz arī risku, nebaidīties un pieņemt to, ka pamēģināt un varbūt iemācīties procesā. Un otra lieta, lai tu izdarītu to procesā, ir ļoti svarīgi, ka tu sadali tos visas atbildības un vajadzīgās lietas pa mazām detaļām un strādā ar katru detaļu individuāli. Un šeit ir mans šī gada lielākais prieks, šī ir Ziedoņa klases izlaušanās istaba. Tā ir mana trešā izlaušanās istaba, ko es izveidojis. Ja pirmā bija tāda, kad es aizbraucu ar Austriju savu čemodānu, kas pazuda lidmašīnu lidostā un pēc tam kaut kā tika aiztumts, un mēs paši visu sadarījām ar domu, varbūt kaut ko nopelnīs, nenopelnīs. Tad pēdējā jau bija izlaušanās istaba, un tagad jau pēc Ziedoņa klases izlaušanās istabas man ir ļoti feini. Un ar mani sazinās muzeja un prasa, vai es varu kaut ko izdomāt. Un tā patīkamā lieta tā, ka es jau definēju savu spēles laukumu. Tādā mērogā, kad es varu koncentrēties to, kad es strādāšu pie uzdevumiem, un cits cilvēks strādās pie iekārtojuma kā tāda. Nu lūk. Mans trešais stāsts ir, kā saspēlēties. Un šobrīd esmu savā lielākajā līgā, kas joprojām ir tikai 5% no kopējās auditorijas. Un tas jautājums, kā saspēlēties, tie loģiski būtu, kad skāpu tālāk un es tālākā līgā. Bet tas, ko es esmu piedzīvojis no savas pieredzes, ir, ka man trešā līga, patiesībā, lai saspēlētos un tiktu tālāk, nāk atkal vidū, pašā centrā. Un tā saspēlēšanās un būšana kopā ar citiem atdurās ar to, jo vairāk tu dari, jo mazāk tad ir laiks. Un jo vairāk tu esi kompetents kādā jomā, jo mazāk tev tajā jomā pastrādā, tev vienkārši nav laika. Un līdz ar to ir vajadzīga saspēle. Un šis ir mans projekts, pie kā es strādāju jau pusotru, drīz jau būs divus gadus, tā ir spēle, ko dizainēja, kas ir milzīgs lēciens, jebkurā dizainā kā tādā. Un pastāstīt par izaicinājumu, kas man bija. Un
es dizainēšu spēli, man likās daudz, ko es izlasīju, ļoti daudz grāmatas, es saprotu spēļu dizainus, daudz es izspēlēju, daudz esmu izdarījis. Es zinu, kas ir labs, kas ir slikts, es zinu standarts, es izlasīju un nomodulēju visu tādā formātā, lai es varētu to palaist ar Kickstarter, ar kompāniju. Superīgi, nekāds vainas, bet man absolūti pietrūkst laika, lai dabūtu pamatīgu atgriezienu, ko saistot ar citiem cilvēkiem. Un tas, ko es izdarīju, lai to dabūtu un izmainītu, es nebiju tipiskais latvietis. Jo es uzrakstīju savu spēles, pat es uzrakstīju formā apmēram šādu tekstu. Cilvēki, es dizainēju spēli, man ir vajadzīga palīdzība. Lūdzu, ja kāds var palīdzēt, jums iedošu spēli, iztestējiet, sakiet, ko jūs gribiet par to. Un daudz cilvēku man toreiz teica, Kristap, bet tad taču cilvēki vienkārši var paņemt tavu ideju, nokopēt un pārdot kā savējo. Līdzīgās formās mēs tos dzirdēsim maz 5 reizes, un tie cilvēki ir tas, ko es tagad atbildu, saka, neesiet lūdzu tādu latviešu. Iespējams, kāds var paņemt kādu jūsu ideju, bet ja jūsu ideja ir gana konstruktīva, gana piepildīta dažādiem punktiem, nekad to nevarēs paņemt pilnībā. Te pašā laikā tas, ko jūs iegūsiet, ir krietni lielāks par iegūst par to risku, kas rodās, ka jūs arī savu ideju atdod tālāk. Un šeit mēs redzam brīžus no testēšanas. Šeit ir man spēles pamācība, un tas nav viegls pasākums paskatīties sev no malas un redzēt tev pamācību, kas strādājas ļoti daudz, iedevis tulkiem, lai viņi iztulko skaisti angliski, ir visa sarkana. Ir tiem, kuriem nepatīk rakstīt esejas vēsturē, kas redzējuši sarkanas esejas, mēram šādi izskatās. Tu esi strādājis pie ļoti ilgi pie kādu projektu, un tev atnāk atpēc sarkanas. Kas ir neforši? Ir neforši saņem šādu ziņu WhatsAppā. Piedod, bet neizspēlē spēli, jo viens no spēlētājiem izbesījās un aizgāja to. Un tā lieta, ka tu iedod to atbildību citiem cilvēkiem, ir tas, kas liek tev augt. Tu auc, jo tu saproti, tas vairs nav par tevi. Tas nav vairs tik būšana pašā centrā savā spēles laukumā ir saprašana par to, ka tas nav ļoti vairāk par tevi, bet tas ir par to, lai tavs darbs būtu pilnīgs. Un tas ir mans trešais laukums, ko es iemācījies. Es iemācījies nodot citiem cilvēkiem savu darbu, un es iemācījies paņemt no viņiem to, ko viņi man spēja iedot. Un lieta, ko es gribu pozitīvi beigās dalīties, ir šis, mans šīs nedēļas absolūti lielākais prieks būšana saspēlē par medanu no Liepājas Martu Toru pusaudzi. Un viņa vienreiz nāca pie manas konsultēties, viņa aicināja manu uz Rīgu, lai es viņai konsultēju par spēju dizainēšanu, galdspēju dizainēšanu, izstrādi. Un es atnācu un pastāstīju, un viņai nebija bailes. Viņa atnāca pastāstīja visu savu ideju, viņai nebija bailes to, ka izmantošu, ka man vairāk kontakti, ka es pārzinu industriju, paņemšu to ideju. Bet mēs izrunājām. Es viņai ieteicu ļoti daudz variantus, ko viņai skatīties, un no tiem bija skatīties to, ko viņa māk un saprot. Un šodien man atsūtīja savu gatavo spēli. Tā ir spēle sadabū, spēle, kur ir atmiņas elementi, spēle ir par veļu laiku, ar fantastiski skaistiem burvīgiem zīmējumiem. Un viņa izdevās, viņa uzcējās cilvēkiem, viņa dabūja atgriezienisko saiti, viņa izveidoja labāku projektu. Un tas, ko gribu beigt, ir šis teikums, ka tu pats nevar visu, bet apkārt ir labi cilvēki, kas var, dara un iedvesmo. Un es novēlu, lai jums arī izdodas atrašot cilvēku apkārt. Paldies! Tā ir ļoti slikts kvalitātes bildi, jo es paņēmu screenshotu no video. Tas ir oktobra sākums, kad visā pasaulē, bet katrā ziņā visā Latvijā sākās roņu tā ziemas peldēšanas sezona. Un mans brālis ir jau ļoti pieredzējis ronis, un mēs bijām laukos vecpiebalgā, un viņš man saka, tu zini, es jūtu, ka tu esi gatava, ka šogad tu arī vari ieiet. Un es tā ieklausījos sevi, un es domāju, jā, es esmu gatava. Es tiešām arī ieiet, un es esmu cilvēks, kas Baltijas jūrā nepeldās vasarā, jo man ir ūdens par augstu. Bet šoreiz es to izdarīju, un tas nav vienkārši tāds traks gājums, pilnīgi skaidrā. Un tiešām pie pilnas stapšanas, bet iemesls, kāpēc es to izdarīju un kāpēc es jums tagad to stāstu, es īstenībā katru reizi, kad tiekos ar vairāk plašāku skaitu cilvēku, es gribu teikt, ka ir ļoti jārūpējās par savu veselību.
Jo es pirms gada biju nonākusi tiešām neapskaužamā dramatiskā situācijā, kurā es nespēju nostāvēt kājās ilgāk par 10 sekundēm. Man bija trauma, nežomīgas sāpes, un man ļoti daudz laika prasīja tik no tā ārā, un šobrīd es esmu tādā fiziskā formā, kādā es nekad savā dzīvē neesmu bijusi, tik labā. Un tajā brīdī, kad tev sāp, kad tu nespēji nostāvēt 10 sekundes, tev visas pārējās lietas arī vairs. Vienkārši tā ir tā tava fiziskā robeža, kur tu vairs nespēji pārkāpt, un man tas liekas šausmīgi svarīgi. Un varbūt mēģiniet. Es nezinu, kurš no jums ir peldējies tagad tā ziemas sezonu sākas. Viens, divi, trīs. Es jūs apsveicu. Tas nenozīmē, ka jums arī visiem ir jāsāk peldēt ziemā. Vienkārši padomājiet, kas ir vēl nākamais solis, par kuru jums šķiet, ka oh, tas man gan nav priekš mans. Domājiet, varbūt jūs to varat spert un tikai dēļ tam, lai jūs justos labāk. Un, ir traki, ka tavs ķermenis kļūst par tavu ienaidnieku un daudz labāk ir ar viņu draudzēties. Tā ir viena fiziskā robeža, kuru es pēdējā gada laikā esmu pārkāpus un aicinu jūs arī to darīt. Bet es īstenībā padomāju par trīs tādām garīgām, psiholoģiskām robežām, robežas situācijām, kurās es esmu savā darba dzīvē bijusi, un interesantā kārtā tās visas saistās ar dienu, un savā ziņā tas sākums par Lembergu nebija tikai joks, jo ja oligarhi pirms 10 gadiem nebūtu nopirkuši laikrakstu dienu, es iespējams visticamāk šeit nestāvētu, un žurnāli ir nevadītu. Tā ka īstenībā paldies, paldies viņiem grūti noticēt, ka šie vārdi nāk pār manu muti, bet tā ir. Bet es padomāju par trīs tādiem brīžiem, kad es esmu satikusies ar to aizbergu, ar to, ko es esmu noformulējis. Pirmais ir izsīkums, tas bija 2000. Gads. Es jau biju 7 gadus strādājis par žurnālisti, par reportieru politisko laikrakstā dienu. Man bija ļoti piesātināta, bagātīga dzīves, biju studējis ne tikai žurnālistiku, bet arī politikas zinātni, jo vienā brīdī man likās, ka man jābūt gudrākai par tiem politikiem, tas bija 90. Gadi. Kur viss sākas, valsts veidojās, un likās, nē, nu, tomēr nepieciešams vēl nopietnākas zināšanas, lai tu varētu rakstīt daudziem desmitiem, simtiem tūkstošu cilvēku kaut ko. Un vienā brīdī es vienkārši jūtos pilnīgi nogurus no tā, ka visiem ir labi ar to, ko es daru. Visi grib, lai es to turpinu. Es esmu vienīgais cilvēks, kas es to negrib, kas es to nevar, kas ir... Mums bija brīži, kad tev ir ļoti intensīvs tas darba ritmus, un tev varbūt dienā ir jāuzraksta 6, 7, 8 ziņu raksti, un tiem visiem jābūt jēdzīgiem. Un tu vienā brīdī vienkārši jūties rādāt citrons, un tad es uzdevu savu jautājumu, tad ko darā izspiestiem citroniem? Viņas izmet, vai ne? Agri vai vēl, un es pati jūtos tā. Un es pieņēmu tādu ļoti drosmīgu lēmumu, vienkārši aiziet prom no labi apmaksāta darba. Un man mazliet palīdzēja tas, ka es biju nolēmis, ka es sākšu jaunas studijas. Es nolēmu sākt studēt filozofiju. Un tas gads, pirmais, ko es pavadīju tikai studijās, es to saucu par savu zelta laiku. Es esmu ļoti pateicīga par to drosmi, kas man bija, kas saņēmos to izdarīt. Es piedzīvoju tik superīgas, fantastiskas lietas, kuras es nekad nebūtu piedzīvojis. Es būtu palikusi tajā savā ritmī strādājot. Vienkārši darot laimīgus visus citus, kuri man slavēja un citus plecu un teica, tu esi tik labi žurnālisti, super, tu nedrīkst to pārtraukt. Es piemēram biju, man tajā laikā bija jau un it kā man likās jau vairāk 6, 7, 8 gadu pieredze politiskajā žurnālistikā, man likās, ka es ļoti kruta un gudra. Un es braucu uz Baltkrieviju mācīt, nu, tā teikt, neatkarīgi žurnālistiku cilvēkiem, un jūs iedomājaties, man tajā telpā sēž redaktori un žurnālisti, kuri ir bijuši cietumā. Un es varu viņus satikt, un es varu pastāstīt to savu skatu, un viņi var atkal pastāstīt to, kā tas ir šādā, nu, tādā autoritārā valstī darīt to savu darbu. Es iepazinos ar cilvēkiem, kas man uzaicināja, es sāku strādāt par portālu Politika.lv redaktori, un tas ir tāds nevalstiskā sektora darbs. Un tur es iepazinu fantastisku prasmi, kas man tagad, vai sāku iepazīt fantastisku prasmi, kas tagad ir viena no lietām, kas man pašu raksturo.
ir to ļoti grūti izskaidrot, kad jūs redzat tekstu, kas ir neglīts un briesmīgs, un jūs zinat, ka jūs to spējat padarīt par skaistu, lasāmu un brīnišķīgu. Un šī bija tā prasme, jo es zināju, ka es māku rakstīt, bet es nebiju nekad strādājis kā redaktors. Un šajā nevalstiskās organizācijas portālā es visu laiku strādāju ar cilvēkiem, kas nemāku rakstīt. Viņiem īstenībā ir ļoti daudz ko teikt. Viņi ir iekšā lietās, viņi zina, viņi ir juristi, viņi ir aktīvisti. Bet viņi vienkārši nemāku izstāstīt. Un viņiem tas gadījums, kad iekšā ir, bet ārā nenāk. Un tā bija mans uzdevums, pirmkārt, mācīt viņiem mazliet to, un otrāt arī palīdzēt, nu, pat ja tu neizdodās, tas tad pielikt to savu roku, to maģisko burvi nolīmu, lai tas teksts pārvēršās. Un tā ir viena no lietām, kas man joprojām redaktora darbā liekas vienkārši superīga, ka tu vari savā datorā to brīnišķīgo to kogu, ko guri no izkogu piespiest, un tas pārvēršās, un tas sasniedz cilvēkus, un tā tik labi sajūta. Tā ka es esmu ārkārtīgi priecīga par to, ko es biju izdarījusi. Atverot sev pilnīgi jaunas durvis un pārtraucot vienkārši darīt to, kur visi teica, ka es esmu izcila un labi. Un sākot darīt kaut ko, kurš bija pilnīgi zaļknāps, neko neiedzu, neko nemācēju, man bija viss jāsāk no nulles. Otra lieta, kas ir tas mans aizbergs, ir bailes izgāsties. Bija pagājuši, laikam, 6 gadi, 2006. gadā, strādāju šajā portālā, un man piezvanīja headhunter, nu tie galvu mednieki. Un teica, tu zini, tev ir tāda interesanta pieredze. Tev vajadzētu pieteikties tagad vienā konkursā, jo Laikraksts Diena meklē reģionālās preses redaktoru un direktoru. Laikraksts Diena, nu, izdevniecība, diena milzīga izdevniecība, kurai bija tajā skaitā arī apmēram 11 reģionālās izdevniecības. Un viņi meklēja šim uzņēmumam vadītāju, vienlaikus vadītāju, vienlaikus direktāru. Un es uzreiz pirmais moments es teicu, nē, noteikti nē, man jau ir darbs, es nekur neiešu. Es saku, nē, bet tomēr varbūt ir vērts. Nu, iesaistījos es beigās tajā konkursā, un tad Arvils Ašrāviens pierādīja savu kaut kādu ģeniālo prasmi pārliecināt tevi, ka tu esi ļoti vajadzīgs. Kaut gan tev vispār nav nekādas it kā tajā brīdī zināšana un pieredzes šajā jomā. Jo es esmu žurnālista, es tagad biju iemācījusies būt par redaktoru. Bet vadīt uzņēmumu ir kaut kas pilnīgi cits. Tur ir nepieciešams nevis pārzināt burtus, bet prast ciparus. Viņš teica, neuztraucies, tu to varēsi. Viņš aizsūtīja mani uz tādiem kursiem, ļoti vērtīgiem. Un es tiešām burtiski 3 mēnešu laikā sapratu, ka tas ir ļoti loģiski. Un es to tiešām gribu. Man tas liekas šausmīgi interesanti. Un es piekļu to darīt. Un tad, ienākot pirmo reizi tajā savā kabinetā, un pirmo reizi bija tāds kabinets, es piedzīvoju vienkārši tajā pirmajā dienā tāds satriecošas bailes par to, ka es esmu nevajadzīga tur. Jo īstenībā tas uzņēmums jau strādā. Tur viss ir labi. Bet viņi teica, mani noalgojuši par lielu algu, lai es darītu tieši ko. Nē, nu man, protams, ir darba apraksts, un no manis tur gaida rezultātus. Bet tā, man jau pašai ir jānotic. Kas tad būs tas mans pienesums? Un es atceros to savu pirmo vakaru tajā savā stikotajā būrī. Es domāju, kurus esmu ielīdusi, ko es šeit darīšu? Jo viss taču darbojās. Katram laikas, kam ir savs redaktors. Man tā ir kaut kāds dīvains nosaukums. Es biju pat izpētījis un satikusies ar vienu sievieti no Skandināvijas, kura arī bija šāda līdzīga kombinācija direktors un galvenais redaktors. Un viņa teica, tas ir baigi kruta, jo tev nav jāskaidrot tam direktu, jo tu kā redaktors redzi tā vīziju, tev nav jāskaidro vēl vienam cilvēkam, ka tā vajag darīt. Tu patvēri to izskatīt, un tas man patika. Bet es sajūtu tādas fantastiskas, tādas pilnīgi eksistenciālas bailes par to, ka es izgāzīšos tāpēc, ka es esmu lieta, es nespēšu iekāpt tajā nākamajā, tajā pakāpē, ko no visi no manas gaida un daži pat tic, ka es to varu. Un tas īstenībā izgājās tik satriecoši interesants laiks.
Jo man palēnījās ar to, ka tas bija 6. gads, tas nozīmē, ka man bija laiks kļūdīties un mācīties. Jo tajā laikā bija ekonomikas, tā teikt, vēl traknie gadi. Un pat, ja es kaut ko salēdu dēlī, nekas, nebija traks. Pēc tam nāca krīze. Nu, tā bija tāda dzīves skola, nu, kur vienkārši es esmu braukusi slēgt redakcijas. Es esmu tikusies ar cilvēkiem, stāvējis viņu priekšā un skaidrojis, kāpēc mums ir viņu jāatlaiž. Un centusies teikt, ka tā ir iespēja viņiem. Un tas gandarījums, ko es esmu ieguvusi, ka pēc gada, tajā brīdī, protams, viss ir ļoti dusmīgi, un saka, Nelī, kur tu mūgi? Mēs šobrīd zaudējam darbu. Un ja tu spēj tos argumentus salikt tā cilvēkiem saprotamā veidā un iedot viņiem to cerību, ka viņiem jāizmanto šis brīdis, lai viņi paši varbūt arī iekāptu kaut kādā nezināmajā. Pēc gada šie paši cilvēki no tā slēgtā savīs uzaicināja mani uz savu tādu iekšējo tusiņu un teica, tu zini, paldies. Viena kolektora bija sākus mācīties psiholoģiju. Viņa teica, es sapratu, ka tas ir īstenībā mans dzīves aicinājums. Un es turējos pie tā darba, pie tās alabas. Un es vienkārši nesakoju tam savam sapņam. Un tagad tas bija iespējams. Tas bija, es esmu šajā darbā dabūjis vienkārši tādu pieredzi un tādas emocijas, kādas atkal nekad nebūtu iespējams, ja tu kā žurnālists vienkārši vēro lietas un pieraksti, intervēri stāsti. Tas ir fantastiska pieredze. Un tas bija tas mans izaicinājums no nulles kļūt par CEO, ar ko tas atšķirās. Un trešais mans lielais aizvargs, ar kuru mēs satikāmies pirms tieši 10 gadiem, bija laikrakstā Dienu pārdošana, kas bija milzīgs šoks. Mēs tajā laikā bijām apvienojuši šo reģionālo presu dienu, ko es vadīju ar Lielo Dienu. Es biju galvenā redaktora tajā izdevniecībā, kas bija īstenībā lielākā izdevniecība Baltijā. Milzīgs liels uzņēmums ar daudziem cilvēkiem, liela atbildība, fantastisku vēsturi, un es domāju, ir iespējām. Un mēs bijām visu to krīzes, to smagumu izkapājuši un nonākuši līdz tam, ka mums varētu būt jau pozitīvi rezultāti. Un tad pēkšņi Zviedru īpašnieks bija pieņēmis lēmumu šo uzņēmumu pārdot ļoti tādā neskaidrā, tumšā veidā. Mēs nesapratām, kas ir tie īsti īpašnieki. Mēs centāmies to noskaidrot neveiksmīgi un beigās pieņēmām lēmumu aiziet. Un tā ir arī viena no tādām šausmīgākajām situācijām, kādā es esmu bijusi, kad tu saproti, ka tev ir jāatstāj savs darbs, sava darba vieta, lai tu varētu palikt savā profesijā. Jo mēs sapratām, ka nav iespējams iet pie cilvēkiem un teikt, ka mēs esam neatkarīgi un godīgi žurnālisti. Ja pretī mums sēž cilvēks smējās sejā un saka, bet kas tad ir jūs īpašnieki, kam tad jūs piederat? Un mēs nevaram to atbildēt. Un mēs saprotam, ka cilvēki slēpj sevi. Tad tā viņi grib slēpt šos nodomus, kas viņiem ir. Un tas savā ziņā bija tāda likteņa ironija, ka 17. Gadā mēs publicējām žurnālā ir oligarku sarunas. Un mēs tajā skaitā varējām redzēt, kā viesnīcā Rīdzena, viņa jau 2009. Gadā spried par to, kā viņa nopirks laikrakstu. Un redzēt tā. Un jau faktos, ka tas mūsu lēmums iet prom bija pareizs. Un šajos 10 gados, ko mēs esam nostrādājuši kopā ar mūsu komandu, kur ļoti interesants tas sākums, un es esmu izjutusi tik laimīgus brīžus. Viens no tādiem bija, kad mēs žurnālam nosvinējām pirmo jubileju, tas bija, mēs paši tam nespējām noticēt, jo tajā brīdī, kad mēs uzsākām, ir visi teica, bet jūs jau esat vai nu tur tāds vēlēšana projekts, vai arī jūs jau tūlīt uzreiz nomirsiet, un ka mēs to vienu gadu sagaidījām, mēs jau tik laimīgi. Mums bija tāda akcija, mēs izdomājām, ka cilvēki, ja mēs gribam nosvinēt kopā, bet nu, mēs nevaram tā kā noīrēt kaut kādu arēnu, Rīga, jā, vai kaut ko tam līdzīgu. Un tad mēs bijām izdomājuši, ka mēs savāksim elpas caur Twitteri, caur Facebooku, vēl cilvēki varēs elektroniski nobalsot. Mums bija VEFā vienā tādā kaktiņā ielicis tās liels balons ar gaisa kompresoru, kur pat tiešām internetā nospiežot klikšu, tu redzēji, kā tu it kā iepūti tajā balonā. Un tad mēs atnesām uz to savu dzimšanas dienas kūku, un tas bija galīgi stulba ideja griezt balonu.
Un tas beidzās, protams, ar milzīgu sprādzienu, bet es atceros gan to pārsteigumu, mēs bijām tik laimīgi nopūšot šo sveci. Un es īstenībā turu sevī to sajūtu, un kaut kāda daļa no šī balona prieka mani ir katru brīdi, kad otrdienā mēs pabeidzam žurnālu numuru, un es zinu, ka tur iekšā šajā žurnālā ir vismaz trīs ļoti, ļoti labi raksti, par kuriem es esmu lepna par saviem kolēģiem. Un es zinu, ka lasītāji to novērtēs, un tā ir tāda forša sajūta, kas dod spēku, jo, protams, ka tas darbs ir šausmīgi grūts. Un vienīgi, ka tev dod to gandrību, tas, ka tu dari to, kas tev patīk un sanāk. Un tad tāds kopsvilkums no visiem šiem trīs aizbargiem. Pirmais, nebaidieties atlaist dzenes krūvi, ja viņa jūs maļ, atlaidiet viņu. Tas nekas, ka visi citi ir apmierināti ar to, ka jūs vienu sturaties. Otrā man aizberga mācība ir, uzņemies vairāk nekā tu domā, ka tu vari. Ej uz priekšu. Tas ir vienīgais veids, kā iemācīties kaut ko jaunu. Un trešais no šīs mūsu ir pieredzes ir viens ir karotājs. Un es ļoti nepiekrītu šim teicienam par to, kā ir tie pilni kapi ar tiem neaizstājumiem cilvēkiem. Es domāju, Mārtiņa stāsts, tas, ko Mārtiņš šobrīd ir izdarījis ar adresēm un atslēgām, nu, tas ir neaizvietojami. Un citreiz, tas jā, ko tu pasaki, Lolita, teiksim, šaubījās vai teikt jā vai nē, tas ir tiešām interesanta sakritība, bet man tieši šonadēļ, trešdien un ceturtdien, arī bija jāfilmējās Mārtiņa raidījumā, un es uzreiz pateicu jā, bet tas neko nedara. Tā, ka, bet tas, ko es gribu teikt, ka viens ir karotājs, un katrs cilvēks var ļoti daudz ko izdarīt, bet ir fantastiski, ja tev apkārt ir domviedra un komanda, un tad tu vari uzvarēt. Jo tas, un man liekas, tā ir tā, varbūt tā mūsu ir veicams atslēga, ka mēs domājam līdzīgi, mēs ticam līdzīgām lietām, un tas pavairo vienkārši to spēku. Tā, ka es jums iesaku ticēt sev un atrodies domviedrus, ar kuriem kopā jūs varat paveikt fantastiskas lietas, kas jūs darīs laimīgus. Pat ja tas būs grūti. Labu veiksmi. Mēs netik tālu no šejienes. Un māma tepat baznīcā, kas mums ir tieši blakus, ir Kristīta. Un uz Ventspils brauc pārāk rēti. Ja jūs redzējat nosaukumu prezentācijas, tieši tās ģimenes saknes, kas nāk no šejienes, es gribētu teikt, ka es esmu īsti kurzemniece, bet man tēvs nāk no Alojas. Nu, viņi galotnes rauj nos tieši tāpat kā šeit, bet nu vidzemi. Pirmkārt, es esmu dzimusi Rīgā, un mans dzīves ceļš ir no Rīgas, es esmu nonākusi Kārsavā, tas ir pie Krievijas robežas, un no turienes atpakaļ uz Rīgu, un vēlāk uz Maskavu, un tad uz Svēto zemi. Tā kā mēs runājam par robežu pārkāpšanu, tad man uzreiz ir jāsaka, ka tas, kas palīdz šīs robežas pārkāpt, pirmkārt ir valoda. Un pašā sākumā mēs redzējām Zeldinu citātu. Zeldins tikko bija Rīgā nedēļa atpakaļ. Un es biju tikšanos ar viņu un izgāju cauri tam brutāliem eksperimentam, kas ir 2 stundas sarunas ar svešu cilvēku. Jūs šeit sēžat, jūs klausties mūsu patiesībā svešu cilvēkus un kaut kādu mūsu pieredzi, bet šīs dziļās sarunas, kas ir bijušas ar pilnīgi nepazīstamu cilvēku par ļoti svarīgām un dziļām tēmām bija tiešām dāvana. Un es tagad daudz ko varētu pastāstīt par Jurģi, daudz vairāk nekā iespējams par saviem ģimenes locekļiem. Jurģis vienkārši cilvēks, ko mēs tās 2 stundas runājam. Pēc Rīgas ierasties Maskavā 90. gados, Jeļcina laikā, Maskava ir pilnīgi traka. Ja Dats stāsta, ka viņa ir nozakta, tad nu, tur bija mazliet tāds izdzīvošanas, tev bija jābūt sparam, lai tiktu galā. Un es tur biju 4 mēnešus pēc diezgan saudzīgā Rīgas režīma, cik nu viņš bija 90. Un pēc Maskavas es izlēmu, ka mani interesē citas kultūras. Krievu kultūra ir tie 90. Latvijā nebija pārāk populāra, tāpēc, protams, devos studēt un stažējos Maskavā, jo kāpēc ne. Un Maskavā savukārt es atklāju, ka ir tāda milzīga lieta un reliģija kā jūdeismas. Tas nozīmē, ka ir valoda, ir teksti, ir literatūra, ko Latvijā tobrīd nebija iespējams studēt.
Un es dabūju stipendiju, lai uz vienu gadu nonāktu tā teikt, valstī, kurā nav svētdiena. Es dzīvoju Jeruzalemē. Un par svētdienām es pieminu tāpēc, ka es tur nodzīvoju 14 gadus Jeruzalemē. Un man tēvs katru svētdienu man zvanīja un teica, nu, ko tad jūs labi abi tad ar vīrtu dabi darat? Un es tā kā, nu, mācamies, strādājam. Un šeit, kā, bet svētdienā? Es saku, nu, te nav svētdienu, te ir šabats, te ir sestdiena. Te viss ir pavisam sādā. Viņam neizdevās visu to laiku pie tā pierast. Bet tas kultūras šoks no 2000. Gadu Latvijas nonāk Jeruzalemē, protams, bija diezgan liels. Runājot par, par tādām lietām, kā tikšanās, mēs zinām, īpaši jau Ventspili, īpaši jau, man liekas, Kurzemnieki, jūs zinat, kāda jums ir distance. Jūs zinat, kā jūs viens ar otru runājat. Jūs nelienat sejā viens otram. Jūs neko patiesībā īsti negribat zināt viens par otru ģimenes dzīvi. Būsim godīgi. Nu, tad iedomājieties. Tu nonāc Jeruzalemē, kur katrs cilvēks, arī tirgu, kur tu pērc vienkārši humusu vai kukurūzu, tev prasīs. Tu esi precējusies, vai tev ir bērni, vai tev ir evreji rados. Bet kāpēc tu runā ivritā? Ja tu runā ivritā, tu vai tu gribi pieņemt jūdaismu? Un tu saproti, ka katra komunikācija, lai kur tu ietu, nu kur nu vēl pusdienu galdi, vai bēru galdi, vai kas tam līdzīgs. Tev, jebkurš cilvēks uzdod vismaz 10 jautājumus. Un vienā brīdī es sāku par to domāt, bet es par šiem cilvēkiem gandrīz neko nezinu. Un tas veids, kā es šo valsti iepazinu ar arābiem, arābu kristiešiem, jūdiem, čerkesiem un drūziem un beduiniem, tur ir tiešām ļoti daudz un dažādi cilvēki, tur dzīvo, bija tieši sarunas. Arī viņiem uzdotos 10 jautājumus, kur viņi dzīvo, no kurienes nāk viņa ģimenes, kāpēc viņi staigā ar zaudētas mājas atslēgām rokās, nu, kas tās bija palestīniešu gadījumā. Un vienā brīdī, atbraucot uz Latviju, sapratu, ka tie tuvie austrumi ar mani kaut ko ir izdarījuši. Es gāju trešajā juglā uz veikalu, divi dzērāji kāvās, un es metos vidū, un viņus vilku vienkārši katru uz savu pusi un teica, nu, kad lūdzu izbeidziet, jūs taču nodarīsiet viens otram pāri, tā nevajag darīt, un māsa stāvēja malā un teica, tu esi pārāk ilgi dzīvojis tuvojos austrumos, un tie mums tā nedara. Tev ir jāiet garām, un vienkārši jādēlo, ka tas nav noticis. Un pēc Jeruzalemē es gan studēju, gan strādāju Radio Brīvā Eiropā, un taisīju arī reportāžus par diezgan drausmīgiem atgadījumiem, jo ļoti bieži bija tā, ka tu nepaspēji uz autobusu, un viņš ir uzsprādzis, un pēc tam tev zvana par radio, un tad tev ir jāstāst, ko tu tur esi redzējis, un kā tas viss smird, un cik tas ir drausmīgi. Un vienā brīdī tu tāds justies kā tāds žurnālists maitulīja, jo, ja ir kaut kas drausmīgs noticis, tev uz turienu sūta, un tu pa to dabū naudu, kas tev kā studentam ir diezgan svarīgi. Un tas bija ļoti grūti, man bija pieņemt to, ka tas nozīmē, ka tam ir arī, nu, sava cena. Un pēc ilgiem gadiem Jeruzalemē, kā jūs varat iedomāties, ja es vedu Lipkas memoriālu, tas, protams, nav tālvadība no Jeruzalemes, es esmu atgriezusies Latvijā. Un Latvijā es atgriezos 13. Gadā, un tas bija ar visu to, ka tu zini valodu, un tava ģimene ir šeit, man bija ļoti, ļoti grūti pārkāpt to robežu atpakaļ. Un tieši tāpēc, ka man šķita, atgriežoties Latvijā, ka cilvēki ir ārkārtīgi neiecietīgi, viņi ir ārkārtīgi rupji, ar visu to, ka tā distance ir pilnīgi savādā. Viņi droši sauc viens otru par krieviem un par krievenēm un žīdiem un vispārējiem un neģeriem un vispārējiem. Un es tik ļoti biju no tā atradusi. Un es biju dzīvojusi valstī, kurā es atvainojos ar kara situāciju. Un tas man pārsteidz visvairāk. Bet žēloties mums visiem patīk, nu, tas ir tā kā forši, tur ir augstu vīnu glāzi sēdēt un ņerkstēt, cik tas viss ir garām un ka vajadzētu kaut kā labāk dzīvot. Tad, kad es izgāju darba interviju un sāku strādāt Džaina Lipkas memoriālā, kurš ir veltīts Lipkas ģimenei. Tie, kas redzēja varbūt 100-gadus filmu Tās nakts kaut ko vairāk zin par Džaina Lipki, tā bija ģimene, kur kara laikā no droši nāves izglāba 50 ebrejus. Paši savā bunkurā izved viņus uz dobeli. Un tas bija kaut kāds neprāts, principā, tas, ko viņi izdarīja. Un sākot strādāt muzejā, es domāju, tu nevari nodarboties, protams, tikai ar vēsturi, jo tā ir tā vide, kurā tu dzīvo šobrīd. Un tad, kad sākās
dažādas lietas saimā, par kurām es nepiekrītu, un viens no tiem bija grozījumi arī reproduktīvajā likumā, un tur bija olšūnu ziedošana, tika aizliegta sievietēm, kas nav dzemdējušas. Un vispār sākās kaut kāda principā valdības, ne, bet saimas iejaukšanās diezgan tādās privātās lietās. Pirmkārt, visvieglāk bija rakstīt niknas komentārus. Kurš no mums tā dara? Nu, jūs jau neatzīsties, es jau zinu. Īpaši anonīmi, tas ir vēl jaukāk. Nu, vai arī pat, ja jums ir bilde ar Siguldu latkritīmu suni, tad arī droši, vai ne? Un es sapratu, ka augsts ir jādara. Un tāpēc mums izdevās noorganizēt ar domu biedriem satiekoties gan piketus, gan gājienus, gan vēstulis, gan vienkārši patiesībā iesaistoties tajā procesā izdevās mainīt. Un tas notika arī pēc tam, kad cilvēki teica, nē, nekādas cerības neko mainīt nav, jo viss jau trešais lasījums. Kāpēc es to stāstu? Ka reizēm diezgan bezcerīgās situācijās, tas jums ir domu biedri, un ja jūs varat cilvēkus aizdegt ar savu ideju, tad lietas var mainīt. Un pēc tam izrādījās, izrādījās arī, ka Rīgā drausmīgi izcērt kokus, un tad bija jātais, protams, pikniks un gājiens arī pie Pērnavas iela, lai neizcērt Pērnavas iela, vienkārši Rīgas iela. Neko nav slavena, ka jums būtu kaut kāda priežu iela vai kaut kas tam līdzīgs. Un vienkārši tur gribēju izciešt visus kokus. Un tā bija visbrīnišķīgākā pieredze priekš manis, jo dažādas lietas strādājot muzejā, kas ir nodarbināta rebrēja glābšana. Jūs varat iedomāties, kādus antisemītiskus joks es pārsvarā klausos dažādos saietos. Tāpēc tas bija brīnišķīgi, kad cīnoties par koku izglābšanu, pēkšņi bija krievi un latvieši no piecām dažādām partijām. Bija cilvēki, kur bija gatavi iznākt un palīdzēt un māk pārakstus un siet lentītas pie kokiem un iesaistīties. Un man liekas, ka tas ir brīnišķīgs piemērs, bet to es varēju paveikt vienu iemeslu dēļ, jo man bija pieredze dzīvot pavisam citā valstī. Jeruzalemē un Tel Avivā, tanī brīdī, kad studentiem nebija kur dzīvot, viņi sarīkoja 4 mēnešu ilgus, viņi vienkārši ieņēma visus parkus un dzīvoja teltīs, un rīkoja gājienus un gāja pie valdības. Es neko tādu nebiju pieredzējusi. Tas ir tad 30 tūkstoši, 40 tūkstoši cilvēki, kas to dara. Jūs saprotat, mēs atceramies dziesmasvētku tur vai gājienus vai arī dziesmoto revolūciju. Tas man liekas, ka ten mēs šitam tā kā savācāmies un tagad viss ir pārējai kaut kāda tāda dīvaina, kas to dara. Un man liekas, ka tas, kas mainās, ka cilvēki šobrīd pirmkārt jūtās drošāk par sevi, un otrkārt man liekas, ka viņi vairāk atbildīgi viens par otru. Tāpēc, ka neviens jau cits to tavā vietā nedarīs, lai citus būtu ērti. Un ja vien man būtu PowerPoints, tad jūs redzētu, kādas superīgas bildes jūs saņemat, jūs piedalīties gājienos vai piketos. Man ir tādas ar 4 dubultu zodiem, pārgrieztām acīm, uzaizaistītu muti. Nu, tā kā kolekcija. Un es vienmēr domāju par to, ja kāds cilvēks sāk googlēt Žaņa Lipkas memoriāla direktoru, tad vismazāk tur izlēktu man, ka es stāvu konferencē runāju, vai kaut kādu intervēju, vai vēl kaut ko tādu. Tur būs es pandas kostīmā ar ruporu un vēl kaut kādas pilnīgi lietas, par kurām man vecāki visdrīzāk nav un diez vai būs lēpni. Bet tas, kāpēc es jums to iesaku, ne tikai mācīties valodas, jo ticiet man, visforšāk ir noklausīties svešu cilvēku sarunas, pat jūs viņam nesarunājaties. Ivritā ļoti patīkam, īpaši viņu, jo viņi nezin, ka tu zini šo valodu. Man ļoti patīk, ka visus pārsteigt, pēc tam, ka viņi ir apsprieduši pilnīgi visu, pateikt, jūs nevarētu man padot sāli, vienkārši no daisiņiem valodas. Bet tas nozīmē, ka jūsu pasauli arī paplašinās. Un vēl ir, man liekas, diezgan patīkami ceļot no kultūras kultūrā un būt tam cilvēkam, kurš arī savā ziņā stāsta par Latviju. Jo man ir pilnīgi skaidrs, ka tā Latvija, par kādu es stāstu, iespējams, kāds cits to izdarītu pilnīgi savādāk. Saprotiet, tā tikšanās starp dažādiem cilvēkiem, viņas ir dīvainas un viņas ir savādas. Nu, reizē viņas ir ļoti, ļoti sāpīgas. Tad, kad es esmu varējusi cilvēkus pārliecināt, ka nē,
mans mīļākais jūs bija, ka man kāds teica, bet tie latvieši, viņi, nu, viņam nepatīk ebreji, viņam nepatīk krievi. Un tāds mīļākais jūs bija, nu, ziniet, viņam neviens nepatīk. Viņi knapi paši sev patīk. Un tas ir okei. Okay. Un es teicu, labāk jūs aizbrauciet uz Rīgu, uz Latviju, paši šos cilvēkus satiekat un tad paskatieties. Un pašā viss šis eksperiments varēs beidzās ļoti labi, jo nav tik slikti ar mums, kā mums liekas. Tāpēc es jūs aicinātu iesaistīties ne tikai sarunās, bet arī iesaistīties varbūt sarežģītās tēmās. Un, man liekas, mums te ir vesels klients ar cilvēkiem, kas ir darījuši dažādās sfērās lietas. Un ja nu man jādod, jo te ir daudz jauni cilvēki, kāds padomas darba intervijā. Iedomājieties, es atgriezos pēc 14 gadiem prom un es gāju uz darba interviju, kur nekas, ko tu īsti pirms tam es darījis, īsti nav tā kā relevants. Tad vislabāk ir izstāstīt kādu joku un arī droši un godīgi pateikt, ka jums iespējams no šī darba ir bail. Un ka jūs diez vai viņu pat varētu tik ātri uzņemties. Bet ka jūs esat gatavs un jūs esat gatavs esmu sarunēt par to. Un šobrīd, ja man ir man kāds saka, ka man ir jārunā radio vai televīzijā, un man kolēģi jau smējas, viņš saka, nu, tu atkal žēlosies un teiks, ka nu, priekš kā man es nevaru, un man tas nepatīk. Un beigsimies uz sāpīgas nots, man zvanīja Mārtiņš Ķibilds un aicināja uz raidījumu, un zvanīja divreiz. Un es biju izlēmusi, ka nu pat ir mans brīdis dzīvē pienācis brīdis teikt nē. Katru reizi, ka man kāds kaut ko lūdz, izdari, uzraksti, atnāc, es vienā brīdī saprotu, kas man ir jādara, un es saku nē. Un es Mārtiņam teicu, Latvijas televīzijā, tici man, mani nevajag. Viņš saka, bet man vajag. Es saku, ne, kam tas ir interesanti, nē, lūdzu, nu tu atradīsi labāku sarunbiedru. Viņš zvanīja divas reizes. Un es piekritu, vai ne, kā es domāju? Jā. Es piekritu. Un tagad tas pēdējais raidījums, kas ir nofilmēts, ko Ķibilds ir nofilmējis, tas ir mēs aizputē, Alūksnē. Alūksnē un Rīgā pie Vefa. Un man liekas, ka katru reizi tā izvēle, šobrīd es esmu pateicīga, ka man nav nekādu principu. Ka es domāju, ka nu pat ir laiks teikt nē, bet ir lietas, kurām ir ļoti, ļoti svarīgi piekrist, un tās ir tās tikšanās, kas patiesībā ir neaizmirstams. Un lai mums visiem tādas tikšanās. Paldies! Cilvēks stāstiem mums visiem bija ārkārtīgi interesants piedzīvojums. Cilvēks novālu, pa cilvēku cīnās ar oligarkiem, ir svešā valstī, un es domāju, okay, ko viņš jums pastāstīšu. Patiesībā, es eju cauri un reflektēju pats ar sevi, sapratu, ka man ir tāds stāsts, arī ir tāds stāsts piedzīvojumi, bet man ir ļoti grūti viņus definēt, jo mēs kaut kā ar sievu esam definējušies paši ar to, ka mēs vienmēr sakām, ka es izvēlos pēc vakarā, pēc mācībām studēt programmēšanu. Man sieva izvēlās darīt to un to. Mēs vienmēr definēt to, ka mēs paši izvēlamies un darām lietas, līdz ar to mums ir kaut kā grūti saskarītos izaicinājumus kā tāds, kas ir, un tie jautājumi, ko es gribu pieķerties klāt, ir. Un pirmais jautājums ir, ko jūs dariet? Kā, es savilu divas jautājumas kopā, viens par dzemdēšanu, otrs nē. Tas jautājums, kā dzemdē savas spēļu idejas, no kurienes rodas, un ko jūs dariet tādos brīžos, kad jums trūks ideja kā tādu. Un tas ir savilkams kopā, un patiesībā, tas noslēpums par jebkādu darbu, jebkādu dizainu, jebkādu veidošanu ir, ka tu nevari kļūt par spēju dizaineru, nepētot lietas kā tādas. Es vienkārši esmu ļoti daudz ko izlasījis par to, kādam jābūt labam dizainam, es iedziļinājies, kā Nelija teica, mēs esam studējuši cilvēki, mēs esam daudz darījuši un mēģinājuši empīris un gājuši cauri. Un tā ir katra reize, kad tev ir bagāža ar vienu lielāku, lielākām zināšanām, tu arī var kaut ko. Un tā viss vienmēr paņemt, paskatīties, palūt sev pie sevis un tā tālāk. Un jā, un ka man nav absolūti nekādas iedvesmas, labākā lieta, ko darīt, ir aizbraukt uz laukiem un pamēģināt pakāmēt malku. Fenomenāli labi strādā. Man ir ļoti slikts niķis, klausos ārkārīgi daudz podkastus, podraides, bet tad, kad tu krāmē malku, tu noklausies vienu podkāstu nodaļu, pamēģini pakāmēt arī bez klausīšanās.
Jo mēs mūsdien esam ārkārtīgi daudz nozaguši savu laiku, kur mēs varam paši mierīgi domāt, braukt no Ventspils uz Rīgu, tā kā jūs esat privilģēts cilvēks, ir braukt uz Rīgu un jau domāt ģeniālas idejas tajā laikā, jūs izslēdzat radio, kāds plāciek klusumā ar sevi un domājat. Tas ir moments, ka jums top idejas. Es personīgi pat katru brītu braucu no Jelgavas uz Rīgu, no Rīgas uz Jelgavu atpakaļ, un tas ir brīdis, kad es izdomāju visvairāk visādas spēļu idejas, pastāvēt, sēžot vilcienā. Pasažieru vilciens ir ārkārtīgi neērts, dažreiz tur nāk stāvēt kājās, bet var domāt labas lietas. Tā kā. Nu lūk, un tad otrais jautājums bija tāds. Jā, cik grūti konkrēti cilvēkiem, kā jūs par izdomāt idejas izlaušanās istabām kā tādām. Un par konkurēšanas nezinu, es neesmu to aizrāvies, vienkārši daru lietas, kas man patīk. Un ja būs cilvēks konkurēts, viņam atnāks cilvēks, kurš prasīs padomu par savu izlaušanās istabu, vienkārši viņam apsēdīšos, viņam pakonsultēšu, pateikšu visas padomu, kas viņam var iedot pilnīgi mierīgi. Bet tas nostāvums par izlaušanās istabām ir tāds, ka cilvēki, lai cik jocīgi būtu, neviens neiet, nemaksā par to, lai viņi ieslēgtu telpā, un viņš tik pēc iespējas ātrāk ārā. Diezgan nevajadzīgi lieta par ko maksāt, ja mēs tā padomājam. Tev ieslēdz mēģināt ārā. Cilvēki maksā un iet izlaušanās istabām, lai viņi piedzīvotu stāstu, lai piedzīvotu stāstu saviem kolēģiem, lai piedzīvotu un piedzīvojumu, izbaudītu kaut kādu sākumu, beigas un vidu un nobeigumu ar kulmināciju, adrenalīnu un beigās justos arī piepildīti. Un tas ir arī tas, ar ko es domāju. Es nedomāju par to, ka jūs forši atrasināsiet uzdevumu A, B, C, D. Es domāju par to, ko jūs piedalīsieties un iziesiet cauri. Un tas process ir bijis tāds ziedoņu izlaušanās istabai. Es esmu izlasījis ļoti daudz ziedoņu pasakas, ticiet man, un neskaitāmas reizes var šorīd varat mierīgi jums citēt pasaku par pogu vai krokodilu. Tas būtu ārkārtīgi interesanti, un tas sākās to, ka savāc informāciju. Un šobrīd man nesen, visam nesen, šobrīd strādāju pie Rīgas, arī kopā Rīgas motoru muzeja pie viena projekta tāda, un tas, ko es daru, es ļoti daudz lasu, skatos filmus, arī Mārtiņa Ķibildi, fantastisko radījumu par RAFu, Rīgas autobusu fabriku, un lai kaut ko sāks par izdarīt, tev vajadzīgi ir bāze un pamats, un bez tās informācijas ir ļoti grūtās idejas, nekad nerodās tukšā vietā. Nu jā, tie arī bija mani jautājumi. Paldies! Paldies jums par daudziem labiem vārdiem. Es sapratu, ka būs jaunie abonenti. No, man liels prieks. Tiešām paldies. Es izvēlējos trīs jautājumu grupas. Pirmā bija diezgan daudz jautājumu par to, kā tad sajust, kurā brīdī to dzenskrūvu vajag atlaist un kā no tās pārdegšanas izvairīties. Un man varbūt ir viena liela atbilde, un tad mazāk tāda padoma. Pirmā lielā ir, lai es vienkārši nav cita varianta, kā jūs nepārteksiet, ja jūs darīsiet to, kas jums patīk. Ok, jūs nogursiet, jūs būsiet piekusuši kaut kādā brīdī, vienmēr ir kaut kāda frustrācija un kaut kas neiet. Bet ja jūs vispār darat to, kas jums patīk, jūs obligāti dabūsiet enerģiju atpakaļ un jūs vienkārši nevarat iztikt, ja jūs darat to, kas jums patīk. Tā, ka tas ir tas galvenais. Varbūt te daži arī prasīja, kā tie vecāki iesaka, ka žurnālistiku nevajag studēt, ja tur varbūt ar naudu būs grūti un tā. Visur, kur varbūt grūti ar naudu, vienkārši ieklausieties sevī, kas jums patīk, kas jums tiešām dod to spēku, to arī dariet. Un tad ir vēl tādas dažas gudrības, kuras man uzreiz nebija prātā, jo man kādreiz, kad es sāku strādāt pirmo reizi avīzē, mums pēc pirmā kursa atnāca un tās iesaukums Andram Jakubam un Erika Hamburga, tāds personas, ko jūs nezinu, mītiskas. Un vēl dzīves. Jā, kā kurš. Viņi uzaicināja mums tādu veselu pulku. Pēc pirmā kursa vasarā sāka praksē strādāt neatkarīgajā cieņā, kas tolēk bija vislielākā avīze Latvijā. Un tad pēc tam mēs palikām tur vairāk arī strādāt. Un es atceros pirmo reizi, kad no pienāca atvaļinājums. Un Jākumās teica, Nelī, tev jāiet atvainājumu. Es teicu, nē, es neiešu, jo kaut kas tajā laikā notiks. Un tagad es esmu sapratusi, ka man ir sēta lieta brīvdienas. Tās ir jāievēro, ir jārūpējās par sevi. Es jums obligāti iesaku atrast kaut kādu garīgu praksi, kas jūs bagātina, vai tā ir meditācija, vai vienkārši kaut kāda
kaut kāds laiks, kad jūs pastaigājaties gar jūru vai pa mežu, veltiet laiku sev, tas ir ļoti svarīgi. Un arī tas, par ko es teicu par ķermeni. Neielikt to bildi, lai plātītos ar saviem 4 nedēļu sasniegumiem roņu mācībās, tas nav nekas, bet vienkārši uzmudināt jūs par to domāt. Es būtu laimīgi, ja man kāds būtu, varbūt tā, ka man bija 18, to pateica. Man vienkārši riņķī nebija tāds cilvēks, kas par to domāja. Nu jā, tā ka tās mazās lietiņas, viņas ļoti beigās ietekmē. Ziniet, tā kā lidmašīnām katastrofā nekad nav tā, ka viens liels iemesls, kāpēc viņi krīt, vienmēr sakrīt vairākas lietas, kuras pat pašu sevi ir vienkārši vajag tās mazās lietas novērst, jo viņas, un labā lieta ir, ka viņas ļoti viegli var novērst. Tas taču nav grūti aiziet pastaigāties, vai ne? Tas pats pa sevi ir viegli un tev dod enerģiju. Tā, tāds ir mans padoms. Vēl viens svarīgs jautājums ir tāda grupa, vai Latvijā ir droši būt neatkarīgam mēdījumam un žurnālistam, vai tas neredz kādus riskus vai draudus. Nu, jāsaka, mēs esam pilnīgi laimīgi, un es turpinu to atkārtot visu laiku, kad mums nav tā, mēs dzīvojam tiešām demokrātiskā valstī, kurā neviens nenāk un nesit un neliek cietumā un nešau. Un tepat Eiropā mums ir briesmīgi gadījumi, kad žurnālistiem ir jāmirst vienkārši tāpēc, ka viņi dara savu darbu un kādam tas traucē, kādam tas nepatīk. Tas ir tiešām briesmīgi. Bet tas draudz, ko mēs vistiešāk izjūtam savā darbā, ir tāda juridiska čakarēšana. Mums, piemēram, šajā mūsu 10 gadu pastāvēšanas laikā mums tieši šobrīd ir 5. Tiesas process, kur mums iesūta. Un mēs esam uzvarējuši vislielāko maksātnespējas šito makinātoru vai administrātoru, kas ietekmīgāko Latvijā. Un ir tāds kā gandarījums, ka mēs sākām par šo tēmu rakstīt pirms 5 gadiem, un tajā laikā viņš bija ļoti varants, un visi skatījās uz viņu kā uz ļoti sekmīgu biznesmenu, kas ir nopelnījis milzīgu naudu. Un tagad šis cilvēks tomēr ir uz apsūdzēto soli. Un varbūt kaut kāds tiesa kaut kādu taisnīgu šajā ziņā ievērsīs. Galvenais ir izturēt. Mums ir, mēs visam, kam esam cauri gājuši, mūsu konti ir apķīlāti. Un protams, ka tas prasa nervus, un es daudz labprātāk rediģētu rakstus, nekā rediģētu kaut kādu tiesas skaidrojumu. Bet es esmu pieņēmusi, ka tādi ir noteikumi. Es zināju jau no pašu sākuma. Man jau pirmajā kursā mans pasniedzējs Ārons Kleckins teica, žurnālistika ir kaut kas, ko kāds grib noslēgt. Viss pārējais ir sabiedriskās attiecības, ko kāds grib pastāstīt. Loģiski, ja tu esi šādā lietā, tu vienmēr radīsi kādam problēmas. Un vienkārši jārēķinās ar to, jo tev ir tik šausmīgi maju gāda, ka tu nevari to izturēt, vienkārši tas nopriekš tevis. Un trešais man likās ļoti foršs jautājums. Kāds ir nākošais izaicinājums? Es īstenībā pats saliekot tos 3 buļbuļus, domāju, ok, tur man bija 2000. Gads, tad bija 2006. Tad 2010. Un tad jau 10 gadu pagāšana nekāda izaicinājuma vairāk nav. Aizdomājos par to. Nē, īstenībā triks ir tas, ka tas mūsu darbs ir īstenībā katru gadu. Es esmu to noformulējis. Tā ir tā kā konstanta revolūcija. Vai tu visu laiku staigā pa tādu naža asmeni? Jo es esmu atmetusi jau to domu, ka kādreiz būs kaut kādi vienīgie laiki, kad mēs būsim nostabilizējušies un ka viss būs beigt labi un varēs atvilkt telpu un tā kā, un forši. Nu, tā vienkārši nebūs, jo varbūt cilvēki par to tik ļoti neaizdomājās, bet mēs esam Latvijā ļoti trauslā mediju situācijā, kur neatkarīga žurnālistika ir īstenībā. Mums visu laiku notiek par sabiedriskajiem mēdījiem cīņa par to, cik daudz politiķi to visu grib ietekmēt. Tā ir pastāvīga cīņa. Jāpieslēdzās tam, lūdzu, mīļie cilvēki, pieslēdzieties tam. Neļaujiet tam, tikai tāpēc, ka jūs esat piedzimuši brīvā valstī un jums liekas, ka brīvība tas ir kaut kas defaultā. Tā nav. Tas ir ļoti, ļoti pārsteidzoši, ka mums šobrīd ir mieras demokrātija un mums nav... Neviens nenāk mums virsū mums apdraudēt tiešā veidā. Mums tas ir jāaizstāv. Tā brīvība vienmēr ir jāaizstāv. Un pirmā paudze, kas to nesāks aizstāvēt, tā būs tie, kur sagatavos šīs brīvības galvu. Tā ka es esmu vienkārši pieņēmusi un sapratusi, ka tā būs tāda konstanta lieta. Turklāt viss tās demogrāfijas tendences, ko mēs Latvijā redzam, arī nav īpaši pozitīvas. Tas atrod, ka tas
kopumā tas cilvēks skaits arī samazinās. Protams, ka es katru otru dienu, kad es nodoju žurnālus, domāju, oh, ja es būtu, piemēram, Spiegela redaktore, padomēt, kā mēs darītu tieši to pašu darbu, ar tieši tādu pašu sajūtu, ka mēs katru nedēļu izdarām labāko, ko varam, bet tur miljonu lasītu. Neko darīt. Mēs esam šeit, uzskatām, ka esam ļoti nepieciešami, jūtam to no cilvēkiem. Un tas tā kā dod to spēku, bet nav tāda doma, ka nav tāda doma, ka kādreiz viss tā norims un nomierināsies. Nu, rezervas variantu es sev izdomājos, ja gala gadījumā būs tā, ka galīgi, mans kolēģis Sēvers Ozoliņš, viņš padomu laiku, nu viņš vienkārši vecāks, viņam jau pensija tūlīt būs. Viņš padomu laikos, viņš piemēram nebija žurnālists padomu laikos, viņš bija ugunsdzēsājs. Jo viņš saprata, ka viņš padomu laikos nevēlās strādāt šajā mašinērijā. Nu, es, teiksim, arī esmu pārdomājis šo, ja teikšu, ka kaut kas tāds mainītos, tā situācija. Es arī domāju, ka es nevarētu tos savus principus nodot. Nu, es esmu izdomājis tā, ka, ja galīgi trakiet, tad varbūt jāmācās par programmētāju. Jo tas man arī patīk, tas ir arī tāds neatkarīgs darbs, un tu visu kaut ko var radīt un izdomāt. Un jā, tas būtu tāds viskai. Paldies jums par jūsu.